kā ziņojām mūsu kolēģi Latvijas televīzijas žurnālisti, devās ceļā uz Sočiem, un vakardien vakarā viņi arī sasniedz galamērķi. Jau iepriekšējā ziņā dzirdējām, ko Dāvids Fenerštreits teica un kāda bija viņa pirmie iespaidi. Bet Armands Trīpāns ir atsūtījis video stāstu, kā tad viņi ir iekārtojušies istabiņās. Nu ko, skatāmies. Sveiks, Reinis, sveiki, skatītāji, un patiešām mēs esam Sočos. Vakar iečekojāmies, kā saka, reģistrējāmies viesnīcā, esam uzņemti Sočos, un mūsu akreditācija ir piešķirta. Tātad šī ir mūsu zaļā karte, pat svarīgāka par pasu, bez šī mēs nekur nevienā sacensību vietās nevarēsim iekļūt. Kur nu vēl iekļūt, mēs pat nevarēsim šķērsot ielu. Taču šis 448. Numariņš ir Latvijas sporta redakcijas cilvēku. Normunda Pavlovska un Armanda Trīpāna numurs. Tad mēs parādīsim, kā tad Latvijas televīzijas žurnālisti dzīvos. Nezinu, kā ir Dāvim, jo viņš ir Kalnos, mēs esam Sočos. Šāda ir mūsu mazā vanises etabā. Daudz domā, vai tad ir visur tie divi podi, nu, tautas valodā, jā. Nu, nē, mums ir viens, tā kā mums ir viss kārtībā, nav kā biatlonistiem. Jā, viss kārtīgi vēl šajā brīdī. Nav liela arī guļamistaba, bet mums galvenais šajā olimpiādē ir strādāt un strādāt un vēlreiz strādāt, kā mūsu priekšnieks Andris Ušackis ir ar Latvijas sarkanbaltsarkano karogu mums līdz un uzticējis savukārt. Šis, manuprāt, ir tas, kuru mēs negaidījām, ir mūsu pārsteigums, mūsu lielais balkons. Un apskatījies, kas par skatu visas viesnīcas ir žurnālistu rīcībā. Aptuveni mūsu redzeslokā šeit apkārt ir 20 tādas. Mums ir ceturtais stāvs, un šis stūra balkons, nu, manuprāt, varētu būt ideāla vieta ballītēm un saviesīgām sarunām, taču šeit mēs, es domāju, neuzkavēsimies daudz, tāpat kā šajā rītā pulkstens pus septiņiem rītā ir dzestrs, ir ļoti patīkams laiks, tā kā īsajā teik reklāma nav augsti. Šodien mūsu galvenais uzdevums ir iet un saprast, ko mēs drīkstam un ko nedrīkstam. Ir gana daudz ierobežojumu, kur drīkst iet, kur nē. Pirmie iespaidi. Daudz, kas šajā tumsā, ko arī vakar mēs mēģinājām apslēgājot teritoriju, nevarēja pamanīt, bet tāda nojausma ir, kad ir nedaudz netīrs. Taču to, ko krievi ir paveikuši, ir tiešām vērā ņemams. Lielas celtnes, patīkamas gaismas, ņirbu un deg, taču kā tas viss būs patiesībā un kādi būs mūsu pirmo sportistu iespaidi, par to jau ziņosim jau rīt. Tā kā, Reini, paldies par sadarbību un 21 dienu garais maratons mums jau ir sācies. Jā, tik tiešām. Pirmās tiešraides jau Latvijas televīzijas 7. Kanālā šo ceturtdien snowboard kvalifikācijas sacensības, tāpat arī daļslidošana, bet atklāšana būs šajā piektdienā. Nu ko, paldies Armandam par video materiālu noteikti. Mēs jau kā žurnālisti gaidām intrigas un dažādas interesantas lietas, lai tikai jums to interesantāk pasniegt. Vēl atgādināšu, ka sabiedrisko mediju ziņu portāls lsm.lv nācis klajā pavisam jaunu aplikāciju ar tādu pašu nosaukumu lsm.lv. Un tajā atradīsiet dažādas video, tāpat arī tiešraides, ziņas, audio un foto materiāls un šeit redzams arī sadals pa sporta veidiem, ziņas, audio failus un tāpat arī Armanda vai Dāvi vai jebkuru citu materiālu, ko mūsu kolēģi būs sagatavojuši no Soči olimpiskajām spēlēm. To tātad meklējiet Androidos vai arī iPhone'os vietās, kur var iegādāties šos te aplikācijas. Tik tā par